Re, viss ēters ir te! Īpaši orķestra Rīga 50. Jubilejas koncertam komponiste Ilona Breģe ir radījusi simfoniju Rīgai. Darbs pirmā skaņojuma piedzīvos šo sestdienu orķestra jubilejas galā koncertā Nacionālajā teātrī. Par komponistes Ilonas Breģes sešdaļīgo opusu ar poētiskiem daļvirsrakstiem stāsta Ilze Strenga. Trešā daļa savukārt ir zem kājām gadsimti pelēkos akmeņos kalti. Tur tas Rīgas bruģis un tāds enerģisks tur tieši sitēji, kas to pakau dipoņu, varbūt bruģi nedaudz var saklausīt. Kad orķestra Rīga mākslinieckais vadītājs Valdis Butāns noši partitūrā lasa daļu virsrakstus, vēl tiešāk var sajust komponistas Ilonas Breģes simfonijas Rīgai stāstu. Viņa darba stāstu veido gluži tāpat kā rakstīt romānu, un stāsts pārvēršas skaņu bildēs. Mana Rīga pamatā tomēr tas ir Rīgas centrs, jo es vēl atceros savu jaunību, kad Vecrīgā nebija tik daudz turistu, bet bija ļoti brīnumjaukas kafēnīces, kur varēja iedzert kafiju reizēm ar melno balzāmu, varbūt, kas man ir izpaudušās tādākās džeza noskaņās, protams, ar mūsu Daugavu, bez kuras nav iedomājama Rīga, ar vecpilsētas mūriem un ar vecpilsētas bruģi, ar Doma baznīcas ēģeliem. Sešdaļīgā simfonijas Rīgai iecere aizstākās jau krietnu laiku pirms pirmatskaņojuma. Ilona Breģe ilgus gadus bija orķestra Rīga direktori un lieliski sajūta dažādu instrumentu grupu radošumu, un katrai darbā atvēlēta nozīmīga loma. Darbā ietvērt arī stīgu instrumentu un spēlēt uzaicināt mūziķi no orķestra Simfonietta Rīga. Parasti man ir diezgan skaidra jau forma, ir skaidrs, ko es gribu tur pateikt, kas tur būs. Un tad, kad es šo te skaņdarbu tā kā izdomāju pa priekšu galvā, nu, tad es arī viņu tādu mēģinu realizēt skaņās. Pieņemot, ka šī izteiksmes līdzekļi var būt ļoti dažādi. Viena daļa ir tāda džezīga, jā, kur mēs meklējām vēl joprojām to vislabāko izteiksmes formu, jo tur ir svarīgi arī tas kā jau džezā arī ritmu sekcija un kā mēs to salāgojam ar stīgām, ar pūtējiem. Simfonijas mēģinājumu aiziet rūpīgi izstrādājot katru no sešām daļām. Dirģents Valdis Butāns respektē komponistu ieceri, un kopīgais skanējums veidojas mēģinājumos tiešā sadarbībā ar autori. Skaņdarbs ir rakstīts tieši konkrēti šim orķestrim. Viņi jubilējas reizē, lai viņi var parādīt savu profesionālo varēšanu. Ko viņi var, kāda ir viņu tā augstākā grūtības pakāpe, latiņa, nu, lai viņiem veicās ar atskaņojumu. Es to ļoti gaidu. Ilonas Breģes simfonija Rīgai pirmatskaņojumu piedzīvos orķestra Rīga vērienīgajā 50. Jubilejas galā koncertā 3. septembrī Nacionālajā teātrī. Ilze Strenga, Oto Elts, Latvijas televīzija.